Triju nāciju solidaritātes akts, ļoti simbolisks akts, kad 2 miljoni cilvēki nostājās vienā ķēdē, satevušies rokās, lai aizstāvētu savas tiesības uz brīvību, informācijas brīvību, brīvību izpaust savas domas, izteikties, teikt, tā teikt, ko domā un, ko, un dzīvot pēc tā, ko mēs šodien ļoti uzskatām par pašsaprotam, tas 89. Gadā vēl nebija pašsaprotams. Pirms tam nevardarbīgās pretošanās akti galvenokārt bija saistīta ar atsevišķiem individiem, kā Gandijs, piemēram, vai vēl tur citas epizodes, kur viens cilvēks tur sadedzinās vai vēl kaut ko dara ar savas idejas vārdā. Bet šeit trīs nācijas miermīlīgi un bez vardarbības nostājās par šīm te vērtībām. Un tas tiešām bija unikāls un nebijis notikums. Un mums vajadzēja samazināt to spiedienu uz to Ribbentrop-Molotova paktu gadījumu. Pasaules mērogā, ja, un šis reģistrs, visas pasaules mēroga pasākums, šie fakti izrādās nemaz nav tik pašsaprotami, Čīlē vai, teiksim, Fidži salās vai Mali vai Malaizijā. Un, bet tajā procesā, kurā notiek šī šādu, teiksim, ideju un projektu izvērtēšana, piedalās visu pasauli, mums bija diezgan smagi jāstrādā pie tā, lai pārliecinātu, ka tās vērtības ir pilnīgi citas, par kurām mēs gribam runāt, lai visu pasauli saprastu un lai visu pasauli atzītu, ka šie dokumenti ir ļoti būtiski priekš ne tikai Baltijas valstīm, bet priekš visas pasaules. Un tas mums izdevās, un tas ir galvenais iemesls, kāpēc mēs arī esam šajā sarakstā, un tas varbūt arī pašiem ļāva vēl dziļākā kontekstā saprast, ko šis gadījums nozīmē gan mums, gan visai pasaulē. Un es domāju, ka tas bija ļoti, ļoti, ļoti nozīmīgi un ļoti vērtīgi.